Uzņēmēja vērtējums par uzņēmējdarbības vidi Latvijā ir pasliktinājies, lai gan iepriekš tas ir bijis ar pozitīvu ievirzi. Šādu secinājumu ļauj izdarīt jaunākais turības biznesa indeksa 2024 rādītājs, proti tie ir plaša 750 Latvijas uzņēmumu pētījuma rezultāti. Apjomīgo uzņēmē pētījumu Latvijā jau 6. Gadu veids biznesa augstskola turība sadarbībā ar pētījumu centru SKDS. Tāpēc vairāk par to, kā uzņēmēji pērn vērtējuši uzņēmē darbības vidi Latvijā, vaicāsim biznesa augstskolas turība rektorei, profesorei Zanei Driņķei. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Tātad šis jaunākais pētījums biznesa indeksa 2024 tika veikts pērnā gada nogalē visas Latvijas mērogs. Tātad kāds tad ir tas kopējais verdikts vai tik tiešām salīdzinot ar tiem iepriekšējiem gadiem šī vide nav uzlabojusies, bet gan pretēji? Nu jā, redziet, 2022. Gadā šī, no, ja mēs vērtējam, tad indeks tiek vērtēts no mīnus 100 līdz plus 100 skalā, tad 2022. Gadā tas bija mīnus 23, pagājušajā gadā tas bija mīnus 16, šī gada ciparu es atklāšu desmitos, bet varu jau uzreiz pateikt, ka ir lietas, kas ir ar negatīvāku tendenci šobrīd, un nebūt, nevaru iepriecināt, kopējais rezultāts ir negatīvs. Nu, mīnus plusos mēs neesam, jā, tas ir pilnīgi skaidrs. Nē, mēs esam lielākos mīnusos. Bet tās svārstības vai tādas ir bijušas gadu no gada uz augšu uz leju, vai ir kaut kāda tendence šobrīd izskatās uz leju? Šobrīd izskatās tendence, ir bijušas svārstības, tiešām dinamika ir bijusi, un tas ir normāli, jo mēs dzīvojam arī ārējos apstākļos pietiekam mainīgos un arī iekšējos apstākļos mainīgos, bet tagad jāatzīst, ka pēc pandēmijas perioda mēs būtu gribējuši arī no uzņēmējdarbības iedokļa labāku šo vidi. Nu, skaidrs, ka tas ir ļoti tiešām plašs, reprezentatīvs daudzu viedokļu indeks, bet, nu, ja mēs runājam tā par tiem konkrētiem kritērijiem, nu, it kā tas ir pietiekami konkrēts, tomēr abstrakts rāmis uzņēmējdarbības vide. Nu, uz kādiem akcentiem tad tieši šajā pētījumā jūs likāt fokusu? Nē, tad katru gadu, jā, tad katru gadu ir 16 apakškritēriji, un indeksam ir tie lielie kritēriji, kas ir, nu, tad sagrupēti par monetārie, fiskālie, institucionālie un tā tālāk. Kas katru gadu var pateikt arī pozitīvu lietu, kas katru gadu ir nemainīgi pozitīvs, ir internetu nodrošinājums, kas ar vien pozitīvāk paliek ir uzņēmējdarbības uzsākšanas ātrums, kas arī ir pozitīvi parasti, bet šogad nedaudz kritiens ir sabiedrības attieksme pret uzņēmējiem. Es to uzreiz varētu skaidrot ar to, ka uzņēmējs šobrīd ir tāda ķilnieka lomā, jo ir jāmaksā nodokļi, bet arī vienlaicīgi dzīves dārdzības dēļ ir jāpaaugstina algas, un tas nozīmē to, ka, protams, ka sabiedrība un šis darba ņēmējs šajā gadījumā būs neapmierināts. Un kas ir tie traucējošie faktori uzņēmē darbības? Traucējošie faktori tad ir darbspēka nepieejamība, par ko mēs runājam nepārtraukti, finansējuma nepietiekamība. Arī, protams, mēs runājam par institucionālām lietām, administratīvo slogu. Šīs lietas ir, protams, ar negatīvu tendenci. Un saku, protams, jo tas gadu gadiem parādu to tendenci, kā jūs minējāt sākumā. Un man jāatzīst, ja mēs tagad pārējām uz to, ko tad mēs diskutēsim, arī ko mēs esam definējuši, kas būtu jādara, mēs īstenībā jau zinām visi. Tas atliek tikai valdībai ar šī gada valdības deklarāciju un rīcības plāniem to izpildīt, jo patiesībā arī šajos dokumentos ir ieskicēti šie risinājumi un šie mājasdarbi, kas ir jāizpilda gan par darbspēka pieejamību, kas nozīmē gribam vai ne, bet tirgus atvēršanu, pārkvalificēšanos, darba vidē balstītu izglītību, fokus uz profesionālo izglītību. Protams, arī mēs runājam par finanšu pieejamību, līdz ar to arī investīciju piesaisti. Finanšu pieejamība mums ir skaidrs, ka ir vēl joprojām jāregulē vai iespējami jārisina jautājumi ar banku sektoru, neuzliekot slogu tikai uz vienu automa iestādi. Nu, ir virkne šo, nemaz nepaspējušu pateikt visas šīs lietas, kas būtu risināmas un jādara, bet ir lietas, kas jādara šodien, un, protams, ir lietas, ko mēs nevaram šodien izdarīt, kas ir ilgtermiņā kaut vai šī sabiedrības attieksme pret uzņēmējdarbību. Bet tās lietas, kas tiešām ir bijušas darāmas gan vakar, gan šodien darāmas, nu, kur ir jūsu redzējums, ar ko tas ir saistīts, ka tās receptūras ir tik daudz un tik plašas, nu šis pētījums arī sniedz kaut kādus ieteikumus. Ir nemazums citi arī indeksa pētījumi, kas saka, jā, izdarīsim to, sekos
tas un tas kļūs labāk. Vai tā ir kaut kāda, nezinu, bērnišķīga, tas varbūt ir kaut kāda ietiepība, nevēlēšanās, ot tagad man dod uzdevumus un par fīti ņemšu un nedarīšu. Nu, tā taču diez vai ir. Bet kāpēc tik smagi iet ar šo, nu, it kā acīm redzamo virzienu iedzīvināšanu politikas līmenī? Ziniet, es laikam atzīšu, ka mēs esam pārlieku koncentrējušies uz problēmu definēšanu, ne to risinājumiem un to darīšanu šodien un tagad. Otra lieta, ko mēs novērojam no uzņēmējdarbības puses, ir tomēr pārāk neambiciozi mērķu uzstādīšana, kur mēs kaut vai arī šogad uzstādītie mērķi ekonomikā un ekonomikas rādītāju paaugstināšanā. Es domāju, ka tos varētu paaugstināt, ja mēs tiešām aktīvāk un operatīvāk rīkotos šajā uzņēmējdarbības pusē. Jo redziet, kā ir, mēs taču saprotam, ka valstī uzņēmējdarbība arī ir tā, no kā mēs saņemam šo naudas plūsmu. Kam un kā būtu šie ambiciozākie mērķi jau stādi jūsuprāt? Sākot ar ministriju līmeni, beidzot ar valstisko skatījumu uz to, kā ir jāattīstās Latvijai, ir jābūt skaidriem scenārijiem, protams, pie nosacījumiem, ka mēs ārējo vidi šobrīd nevaram tik detalizēti paredzēt. Par nākotni runājot, uzņēmēji darbībā ir kāds cerību stars arī saskatāms? Es domāju, ka mums visas iespējas visu izdarīt. Cerība ir vienmēr, ir jābūt ambiciozākiem, fokusētākiem un strateģiski jāpieņem lēmumu, kaut arī tie nebūt vienmēr nav tie populārākie. Tas ir jūsu skats vai tomēr to iezīmē arī indeks? Es nevajag par nākotni indeks. Runa arī šajā aptaujā. Protams, to iezīmē indeks gadu gadiem, ko mēs arī analizējam un pēc tam beidzam uz tiem arī konkrēts pētījums. Tā kā es domāju, ka tas ir kopējs arī noskaņojums uzņēmējdarbībā, ko arī noteikti apstiprinās sociālajie partneri. Šodien tāda plašāka diskusija, tātad konference, teiksim, tā uzņēmējdarbības jomai veltīta, kurā, tad, kā jūs teicāt, arī šie dati precīzi indeksa skaitļos tiks prezentēti un tiks aktualizētas arī būtisks tēmas atsevišķas, nu, tur gan par darbaspēku pieejamību, gan par izglītības kvalitāti. Kas ir tas, ko vēl šīs dienas diskusija pienesīs klāt arī indeksā secinātajiem? Kā jūs teicāt, ka tā problēma definēšana varbūt ir jau pārāk liela un dziļa, ka vajadzētu ķerties pie risinājumiem. Nu, šodien faktiski jau atkal būs runa par problēmu definēšanu, ja mēs tā skatāmies. Problēmas ir nodefinētas, tās tagad ir jārisina. Līdz ar to mēs noteikti darīsim visu, lai mēs kaut ko šodien ieskicētu konkrētu. Un es domāju, ka tas arī izdosies, jo es domāju, šajai valdībai ir potenciāls izdarīt daudz labas lietas. Bet, protams, ka mēs arī runāsim par šīm konkrētām problēmām, kā piemēram šo darbspēku pieejamību, un kas ir plus vai šī pievienotā vērtība šīm diskusijām būs pārstāvēti gan privātais sektors, gan publiskais sektors, gan valdības pārstāvi. Nu, ko, paldies. Lai izdodas piešķirt pievienoto vērtību sarunām, kas transformējas risinājuma veidošanā un tajā ceļā uz gaismu. Paldies. Teiksim tā apcerīgi. Paldies, kā tāds šodien. Paldies par sarunu.